Šogad 11. novembrī jauktais koris Vidzemītes svin 40 gadu jubileju. Tradicionāli koris savas dzimšanas dienas ik pēc 5 gadiem atzīmē ar lielāku koncertu vai pat diviem. Šīs jubilejas koncertu plānots organizēt nākamā gada pavasarī, kad cerams to ļaus situācija valstī. Tomēr svinēt var dažādi. Tādēļ, apliecinot Vidzemes koristu nebeidzamo vēlmi dziedāt, satikties un radoši izpausties, šodien tiks pārcelēti tie spilgtākie mirkļi no kora dzīves, kas notikuši laika posmā no iepriekšējās kora jubilejas, lai tos pievienotu kopējam atmiņu pūram. Ļoti svarīga koras dzīves daļa ir mēģinājumi. Mēģinājumi divas reizes nedēļā, kā bija ierasts, korim vairs netiek ļauti jau no pagājušā gada sākuma. Meklējot risinājumus, dziedātāji ir mēģinājuši gan telpās, ievērojot noteikto distanci, gan ārā, svaigā gaisā pie kultūras centra un mazajā brīvdabas estrādē pie kora basa Ulda. Gan ejot līdzi laikam attālināti, izmantojot platformu Zoom, kā arī mācoties dziesmas katram atsevišķi. Satraucošus mirkļus gandrīz visi dziedātāji piedzīvoja mēģinājumos, kad tika strādāts individuāli ar katru dziedātāju, jo reti, kurš pirms tam bija dziedājis viens. Tomēr darbs šādā veidā deva daudz, jo ikvienam tika izskaidrots, kā pareizi elpot, kā veidot akcentus un uzsverus, kā pareizi artikulēt tekstu un citus sekmīgas vokālās mākslas paņēmienus. Tā sauktie Zoom mēģinājumi ir jauna pieredze un izaicinājums kolektīvam. Tomēr, tādā vai citādā veidā, vienmēr tiek apgūtas gan dziesmas pašu priekam, gan repertoārs dziesmu svētkiem, koncertiem un konkursiem. Ilgadējā kora diriģente Dzidra Jēkabsone, kuras ieguldītais darbs kolektīva izaugsmē ir nenovērtējams, no 2020. Gada sezonas ar kori Vidzemīte vairs ikdienā nestrādā. Tomēr viņas sirds joprojām pieder korim. Nu, ko es korim gribu teikt? Šis laiks ir nežēlīgs. Tas cenšas nomākt kora kultūras dvēseli un spēku, un varoņi ir cilvēki, kuri nepadodas un neaplaidīgi tura to savās rokās, savās balsīs, sirdīs. Un tā nezudīs, ja vienmēr būs karā stiprie koristi. Katru nedēļu neatlaidīgi tiekoties dziesmās kaut vai attālināti. Un dzīvos arī kora Vidzemīte dziesmu gars. Ir 40 gari gadi, pilni neatlaidības, skaista, izrautīga notikuma kopā ar Vidzemīti. Vienīgi pēdējais gads man mūži gaitā līdzspiestāt ar savu dabisko neizbēgamo ritējumu. Priecājos, ka darbu ar kora neatlaidīgi turpina kolēģis Baiba Žēbina un Inga Strazdiņa. Lai beidzoties pandēmijai, kori spētu dziedāt, nevis sākt visu no gala. Bet ticiet, man sirdī dzīvo visi smagā, bet skaistā darba mirkļi. Visi prieki un bēdas, veiksmes un neveiksmes, visi. Tie koristi un arī tie, kuri sirdi nespēja atdot tik atbildīgajam kora darbam. Zinu un ticu, likteņa spēki tura un turēs kopā kora dzelzmes sastāvu. Kora 40 gadi ir tikai skaista stacija tālākajā dziesmu ceļā. Tikai jāpatiešu. Es ticu, ka 11. novembrī, kora dzimšanas dienā, visās Lāčplaša dienas svecēja katrs korists savās mājās ar gaišu prieku un ticīgu dzīvajai kora nākotnei pacels savu dzirkstošo glāzi. Darīsim to kopā. Pārlapojot atmiņu albumu, jāizceļ spilgtākie Vidzemītes uzstāšanās brīži pēdējos 5 gados. 2017. Gadā koris kopā ar citiem Smiltenes dziedātājiem un dejotājiem piedalījās Jāņu kalna atklāšanas koncertā. Skaisti mirkļi piedzīvota arī dziesmu svētku modelēšanas koncertā Dikļos. Pasaules un arī Eiropas koru olimpiādē Rīgā, izpildot sakrālo mūziku, tika iegūts sudraba 7. Pakāpes diploms, ar ko koris ļoti lepojas.
Burvīgs pasākums bija pirmais tautas mūzikas festivāls Madaras, kur skaistā mežu ielokā kopā ar draugiem no jauktā kora Sonante, solistiem un instrumentālistiem tika izpildītas Madaras Kalniņas tautas dziesmu apdares un oriģināli darbi. 2018. Gadā notika Latvijas simtgadēju veltītie 26. Vispārējie dziesmu svētki. Tāpat kā visos iepriekšējos dziesmu svētkos, Vidzemīte izbaudīja kopdziedāšanas un drauga pleca sajūtu. Koris ar draugiem no Lizuma jauktā kora uzstājās Lizuma kultūras namā. Koncertu kuplināja Madonas pūtēja orķestris un Latvijas universitātes jauktais koris Aura. Bet savās mājās Smiltenes kultūras centrā uzņēma draugus no Sēlpils jauktā kora un deju kolektīvu Varis no Variņu pagasta. Otrais tautas mūzikas festivāls Madaras katram tā dalībniekam ļāva iepazīt Madaras skaistās apdares tautas dziesmām, melodijas klavierēm un balsī, izbaudīt Kalniņu ģimenes viesmīlību un sirsnību. Bet kā iepriekš nebijis piedzīvojums, bija koncertbrauciens uz Igauniju pie draugu kora Erkī. 2019. Gadā viens no emocionālākajiem bija kora krustmātes Lolitas Balodes piemiņas koncerts Variņos. Lolitas vārds un paveiktie darbi vienmēr paliks koristu sirdīs un atmiņās. Godinot latviešu tautas dziesmu krājēju un koru kustības pamatlicēju Jāni Cimzi 205. Jubilejā, Vidzemīte Valkā piedalījās piemiņas pasākumā un koncertā Kroņu pinējs. Savukārt Kurzemes dziesmu svētkos Liepājā, Vidzemīte kopā ar vairākiem simtiem dziedātāju un dejotāju izdziedāja īpaši šiem svētkiem apgūtu repertuāru. Piedaloties Eiropas 4. Koru olimpiādē Gēteborgā, Vidzemīte atkal startēja sakrālās mūzikas kategorijā, vēlreiz apliecinot, ka atbilst sudraba diploma vērtējumam, bet šoreiz iegūstot vēl augstāku 9. Pakāpi, kā arī uzstājās koncertā Gēteborgas operas namā. Pašdarbnieku sezonas atklāšanas koncertā Smiltenes kultūras centrā kopā ar Smiltenes tautas teātri tika sagatavots priekšnesums Etīde, kurā bija dzirdama spāņu melodija Vidzemītes izpildījumā. Sākot šo sezonu, koris saņēma pašvaldības pateicības rakstu par augstiem sasniegumiem Eiropas koru olimpiādē, nozīmīgu ieguldījumu koru kustības attīstībā un Smiltenes atpazīstamības veicināšanu pasaulē. 2020. Gadā vairāki plānotie pasākumi tika atcelti tieši COVID-19 situācijas dēļ, tomēr Vidzemīte bez dziesmas nevar. Pilna gaiša prieka bija koncerts Tālā zvaigzne Gaujienā, kas bija veltīts zvaigznes dienai. Sirsnīgas draudzības caurstrāvotais koncerts Lizumā ar draugiem no Lizuma jauktā kora, balvu koru un Madonas pūtēja orķestra, kā arī koncerts Suntažos. 2021. Gadā korim, diemžēl, uzstāšanās nav bijušas, tomēr jāpiemina, ka augustā jau pārbūvētajā mežparka estrādē bija ieplānots lielkoncerts Brāli, brāli par godu brāļiem Kokariem. Tika mainīts koncerta formāts, ierobežojot dalībnieku skaitu, tādēļ uzstājās diriģentu koris, kurā Vidzemīti godam ar lepnumu pārstāvēja kolektīvu vadītājs Baiba Žēbina un Inga Strazdiņa. Vēl Vidzemīte vienmēr ir gatava piedalīties arī dažādos piedāvātajos projektos. 2017. Gadā bija iespēja piedalīties Salgriežu ielīgošanā ar Radio 2, kad līgo dziesmu maratonu dalībnieki no dažādām Latvijas un citu valstu vietām skandēja visdažādākās Jāņu dziesmas. Savukārt 2018. Gadā Vidzemīte mācījās Daces Purlīces jaunradīto Smiltenes noda himnu Baibas Žēbinas aranžijā. Ar lepnumu par saviem skaistajiem tautas tērpiem koris pucējās virtuālajam gājienam, uzvelts tautas tērpu par godu Latvijai, kas norisinājās 2020. Gada 4. Maijā virtuālā vidē. Ar pozitīvu satraukumu gaidot, kas no tā īsti sanāks, koristi apvienojās arī 2020. Gada Ziemassvētku dziesmas video koncertu ieraksta tapšanā. Katrs dziedātājs, meklējot radošus risinājumus, mājās veidoja savu video ierakstu, kurus kopā apvienoja kora tenors Ilmārs. Stiprs un draudzīgs kolektīvs veidojas ne tikai kopīgas dziedāšanas laikā, ļoti svarīgi ir kopā arī atpūsties, labāk iepazīstot vienam otru, stiprinot kora garu. Jau no pirmsākumiem Vidzemītē ir raksturīga kopīga svinēšana un ceļošana. Vienmēr tiek sumināti dzimšanas un vārda dienu gaviļnieki. Notiek kopīgi Ziemassvētku pasākumi.
Ja uzstāšanās ir savienojuma ar jaunu vietu apskatīšanu, tas jāizmanto. Tādēļ gandrīz vienmēr braucienos tiek ieplānots laiks ekskursijām. Laikā no iepriekšējā jubilejas koncerta ir sakrāti iespaidi apskatot Tallinu, dabu Harju apriņķi Igaunijas ziemeļos, Liepājas ziemeļu fortus, Karaostas cietumu un koncertzāli Lielais dzinters, Gēteborgas pilsētu un skaisto Zviedrijas dabu. Jautru smieklu un draudzības caurstrāvot ir kopīgi atpūtas pasākumi ar draugu koriem pēc koncertiem, kad visi var atpūsties ar labi padarīta darba sajūtu. Kora tradīcija pūram jau vairākus gadus pievienojusies tā sauktā zupas bāle, kad vasaras beigās koristi tiekas, lai liktu katlā katru reizi brīvi izvēlētā ēdiena sastāvdaļas, ko sarūpē paši dziedātāji. Kopīgs darbs un atpūta stiprina draudzību. Ir arī laiks kopīgām sarunām, arī jautra un sportiska rakstura izklaidēm brīvā dabā. Un arī šajās reizēs bez dziedāšanas koris nevar. Koris Vidzemīte ir piemērojies šim laikam, raugās uz priekšu, jo zina, ka tuvojas 27. Vispārējie dziesmu svētki, kas atkal būs emocionāli saviļņojošs notikums, kad aizmirsīsies viss grūtais un sāpīgais, neskaitāmās stundās ieguldītais darbs. Jo dziesmu svētku laiks ir daļa no Latvijas laimes formulas. Visus vieno nebeidzamā mīlestība uz dziesmu, drīkst būt stipri un pozitīvi. Un lai tādi būtu, nav cita ceļa, kā saglabāt skaistu, prieka un gaismas pilnu stāju. Šobrīdējo laiku koris Vidzemīte pārvar caur mūziku, prieku, uzticību kolektīvam un mīlestību.